Daļa no cilvēkiem neatšķirās no viduslaiku pilsoņiem. Arī tagad vairums ir analfabēti. Ja toreiz cilvēks nemācēja lasīt, bet viedoklis bija sagrābstot informāciju no citiem, tad tagad ir līdzīgi. Cilvēks izlasa tekstu, bet neiedziļinās būtībā. Viedoklis rodās no citu teiktā bez kritiskās domāšanas. Vai vispār daļa cilvēku nojauš politiskus, sociālus un filozofiskus terminus, ko pats izmanto, izsakot viedokli vai nostājoties kādas politiskās grupas pusē? Par politiskiem jēdzieniem saraksta biezas grāmatas, bet tikai retais lasa tās. Sociālos tīklos pēc tam ar šiem jēdzieniem mētājās pa labi un pa kreisi, izlikdamies gudrāk nekā ir. Ja Latvijā cilvēki izprastu labāk jēdzienus, viņu pilsoniskā rīcība būtu arī racionālāka, kas celtu labklājību un izglītības līmeni valstī. Neviens cilvēks nekļūst par izcilu domātāju tikai domājot. Tas nozīmē, ka gudrību var izkopt tikai mācoties un domājot kritiski, loģiski un izzinot caur grāmatām pasauli. Tāpēc ir svarīgi, ka cilvēki ir ieinteresēti dažādu procesu būtībā, un lai tos labāk izprastu, ir jābūt interesei iedziļināties, lai uz situāciju spētu apskatīties no vairākām pusēm un saprastu sakarības sabiedrībā.